Šajā video kopā risināsim matemātikas uzdevumus, kas palīdzēs sagatavoties Rīgas valsts ģimnāzija apvienotiem iestāju pārbaudījumam matemātikā 6. klasē. Apskatīsim iepriekšējo gadu uzdevumu piemērus un soli pa solim iziesim cauri to atrisinājumiem, lai tu ne tikai zinātu pareizo atbildi, bet arī saprastu, kā līdz tai nonākt. Ja gatavojies iestāju pārbaudījumam, šis video ir tieši tev. Sāksim! Uzdevumu risina matemātikas detektīvs Cipars. Tie, kas zina un lieto proporciju, to arī var darīt. Es stāstu, ka proporcija nav 6. klases jautājums, obligātais jautājums skolas kursā. Tas ir 7. klasē. Tad, ja mēs nezinām to proporcijas lietošanas principu, tad izpildām vispirms šo darbību. Tātad 3 veseli 1/3 dalot un reizinot. Parastās daļas mēs pārvēršam tās par neīstām daļām. Tātad 3 reiz 3 - 9 daļas, 9/3 plus vēl 1/3 un dalām 4 reiz 5, tātad 25 daļas ir 4, pieskait vēl 1, un mums ir 10/3 jādala ar 21 piekdaļu, un tātad dalīt nozīmē reizināt ar apgriezto. Un šoreiz atbildi tā arī atstājam 50, 63, neko tur arī izdarīt nevar. Pie vienu veselo 3 septīdaļas varam pārvērst par 1 reiz 7 plus 3, tātad 10 septīdaļas dalīts ar x ir 50, 63. Nu tātad, ja apmulstam, izmantojam mazos skaitļus, 6 dalīts ar 2 ir 3, tātad x mums ir dalītājs, un divnieku mēs varam dabūt 6 dalot ar 3, tātad x būs vienāds ar 10 septītās dalīts ar 50, 63. Un izpildam šo dalīšanu. Dalīt nozīmē reizināt ar apgriezto. Un pirms reizinām paskatāmies, vai mēs nevaram saīsināt. Tātad skaitītājā un saucējā mums ir skaitļi, kas dalās ar 10, paliks 1 un 5, un attiecīgi ir abi skaitļi, kas dalās ar 7, un šeit ir 9. Iegūstam 9 piekdaļas, kas ir 1 vesels un 4 piekdaļas. Tātad atdalam veselos. Paldies, ka skatījies šo video! Ja tev patika, neaizmirst nospiest patīk un abonēt kanālu, lai nepalaistu garām jaunas video. Tiekamies nākamajā!